domājies, vakardien bodē uzskaitīšu tādai džangai. Matiņi blondi, svārciņi īsi, topiņš rozā. Un? Piegājām pie bonbonu stendu, un tur še saku. Garšīgākās končas ir tur zemākajā ploktiņā. Un ko viņi? Pieliecās? Numuriedās. Un kad zvana tur saka, tu būsi mans vergs. Tev nav izvēle. Tev ir izvēle. Fantastiski zemi tarifi zelta zivtiņa stiklā. Tikai 3 centi minūtē visu dienu. Būs par ko parunāt.